Novembris ir svētku mēnesis, kad mēs pastiprināti domājam par mūsu zemi, paši par sevi, kas mēs esam, kādas ir mūsu vērtības un kā mēs redzam mūsu Latviju. Katrs mēs redzam to citādāk. Šodien tas varbūt pat nav aktuāli, bet tad, kad šī laika liecība un tad, kad mēs uz viņu paskatīsimies pēc 10, 20, 30 gadiem, tad mēs spēsim novērtēt, cik ļoti nozīmīgi tas ir. Un cik ļoti nozīmīgi mēs katrs un ik viens esam Latvijai. Gribu novēlēt jums visiem, neaizmirst to mirkļa burvību un to dzirksti, kas mūs pavada. Tuvojoties mūsu valsts dzimšanas dienai, aizdomājamies, ka mēs lepojamies ar vienu bildi. Rīdznieku kunga taisīto fotogrāfiju par mūsu valsts dibināšanu. Ir palikusi viena bilde, viena fotogrāfija no tā brīža. Mēs sakam, kā tā var būt? Nu, taču tas bija tik svarīgs brīdis. Un šī fotogrāfija ir mūsu katra sirdī, jo tas bija tas brīdis, kad dzīvi mūsu valsts. Un šīs fotogrāfijas paliks